Itūrais gostos esam pie vīs skūdeņas, kurai gan pošai pateik gastēt pie rodimi draugiem, gan uzimt gostus pie sevis maizes muzejā, kuru 9 godu pastovēšanas laikā apmeklījuši vairokas tūkstošas gostu, kas ar vīnu apbrēnoja Aglīnas ļaužu vīs mīlēbu. Man prieks liels par to, ka vat jau 7. Vīsu gromuta tiek pīrakstēta ar par maizēti, ar munu cīmeņu atmiņom, ar munu cīmeņu pateicības vordim, ar dažādiem gadījumiem nu dzēvis. Protams, liels paļģis par tiem lielajiem paļģišku roksta, tas arī ļoti vajadzīgs, tas dūt spāku toļāk dzēvot, tad, kad brēžam sporņi apsalaižās, bet tur arī ļoti daudz informācijas. Es poša mocos, tur ļoti interesanti dzēvis stosti, interesanti ticējumi, kurus es varbūt nāsu pamaņējusi gudrajos gromutos, vai varbūt pat kuri nav vaļ pīfiksāti taidos līcēbos. Ja. Nu, žal, ka manas dzēvis laikam būs par mos, par esu būs mana dzēvelē. Kaut kādā veidā to visu bogotību, kas da mani ir atgojis ar maizi, varētu apkūpoti ir kaut kā nodot nokumajam paudzim. Aglīnas viju tautā citureiz sauc arī par maizes viju maizes moti, jo par maizēti, jos cepšanu, tik sulēgi i skaisti namok laikam gan pastostēt nevīns. Viss notiek ar visaugstoko ziņu. Katram ir sava vīta izi tos pasaules, katram ir kaut kāds mierķis. Ja tu esi pīdzims tamā pasaulī, kaut kas tev ir jodara citu cilvēku lobā, pasaules lobā, nu, laikam mana sīvtība ir maize. Jo tā ir veidovīs, nu, visu laiku ir gojis, nu, mozom dīnam. Mamiņa naškot sātā cepa maizi, ar maizes smaržos uzaugumu, pie labēbas tērumiem, tie poķis pie Aglīnas kolna kūdiņus. Vēlok pošā aizgoja ucētīs pa iedīņu gatavošanas līnijai, pasniedzu skolā Jaunaglūnā strodova arī bārņiem par maizi vai veidojam dažādus ražas svātkus, dažādus pasokumus, maizes dīnas, maizes vokurus. 2000. Godā tika apturēta patērētoja bīdrēbis veco maizes ceptuve Aglīnā, kas darbojās apmēram 30 godu, i 25 cilvēki palika bez darba. Šeit strodoja arī vija, kas nubēja izvēles priekšā, ko darēt toļok. Tot arī radusies dūma par sava uzjāmuma izveidi, kurā šobrīd nodarbinoti 6 darbinieki. Vija savu dzēvi nav arī sadomot bez maizes, jo tā ir pīmēt divas vietēba. Tad jūtos ot putras pamata, tā ir šam rudzu maize. Smaržo jūtas. Es solts kopu maizi. Redzit, putra kaut sok dažģēt. Pats laiks maizi šmēklu mēķēt, tā ticījums ir. Burbulēšu. Izadalos plēst, redz cik prišai dzēva. Putru ņenčējos, kā ar mūsu bārnu, lai jie augtu. Ja tad, ko tie gotava, pieber miltus pēc receptūras sāli. Šī tas ir pamats sāls kā vai maizē. Ot no šitās te putras var sanākt Aglīnas saldskābā, Preiļu saldskābā un vietējā saldskābā mūsu izstrādātās receptūras. Protams, var arī vēl mainot miltu attiecības, iesalu, vēl kaut kādus receptes izveidot. Es jau strādāju 14 gadus. Tieši šajā uzņēmumā pie vijas Aglīnā cīši gurts mēs būs gads, kā mums to nodibināt. Tā, nu, cepam maizītes, plācmaizes, bērniem būciņas, kūpas, visu. Visu, ko grib patērētājs. Es jau raksturotu kā labu amata meisteri. Ja ir amata meisters maizes cepjējs amatu kamerā, ja ir cilvēks, kas šo te rūku ceptu maizēti, ir ielikus tādā līmenī, ka te mums ir Aglīnas maizes brands. Ja ir tas, kas ražoja Aglīnas maizi, te ir vienīgo ražotņa Aglīnas novadā, kas ražoja. Un ja ir visas ie Aglīnas maizi, tagad ir saucās cīši gorts. Un maizēte ir bez apīdavom. Bez visādiem mirdinotojiem. Ja saka Aglīnā, tad ļoti daudziem ir asociācija Aglīnas bazilika maizes muzejs. Nu, tas nav atjemams. Un varbūt arī tieši vīs harizma, kas to ir izveidojis. Jo es saka, nu nuļdis tikai ar to, kas jā ir, ar to savu prasmi un ideju maize.
protams, tas ir grūši nosaturētīs. Un arī sākumā zaņājas atsevu, ka tā līkās, ot uzņēmējas atī krūtais taigu ar telefonu, datorā pasaspēlējās, tī pakomandēja. Bīži vien tā arī šudindīna sociās, domāju, kā mašīnu saremontēt, mašīnu salūzus, datorprogramma nav visā īt, vai tur tāda šādas problēmenis, kamēr apēja visu apstaigoja, kamēr visu nokortēja, a tot soc mēs, tot, kad galīgi. Vakar man viens vērīts prasa, vai tad tev nav vērīšu, ka tu pošai iz kotlu moju vadoji molku, bet man patīk. Es tot esmu savā nūdabā, pirmkārt, es esmu brēva, man nav jomaksai ne tik vīglai to naudeņu nūpeļņēt, man nav kādam jomaksai. Es pošu pīvodoju molku, man ir gandarējums kaut kāds, es fiziski pastroduju, ne tikai visu laiku sēt, tikai dūmoju. Dūmas sasakortojas fizisku darbu strodojot. Vasarā man cīši patiek ar lopsu strodot. Zemē tainojam uzu negatīvu. Un atkal, dūmas sasakortojās. Tā kā arī kādreiz vajag paimt luputu i visus koptus patērēt. Var jau daudz stostēt, daudz ko runot, bet runodams darbs es priekšu neīšu, vajag jums lupatu mazgot visu. Tad arī sēkumeņi pīsakrojās, bet arī laikam cilvēks ar sevišķu mīlestību ir dovanos par to, ka tas engeļiets nekot nepazūt, es visu laiku te mani kaut kur, es sorgoju mani. Šitie biļde maizes dienā, redzit, cik spiecēgas divs sieja grīvdus. Garēguma grīvdus, jā, bet timā laikā arī parodies kā materiālais grīvdi krēt, jā. Maize ir no dīva, ne tikai mūsu tie garēgo maize, jo būtu tivok dīvam, bet arī materiālais, viss īt no dīva. Vija Kudeņa ir pirmo Sandras Kalnietis bolvas atzimt no pelniem, laureāte Jē ir stipra un atkarīga latgaļas sīvīte, kura krīzes brīžos nesaļimst, bet mēģina atrast izeju no tos. Aglilnas iedzīvotoja var apbrēnot par neizsēkstūšu enerģiju idejām un vismīlējību uzimot turistus maizes muzejā. Batoņaņi, tādi gordumi, visādi gordumi, visu mājo. Jau bu sam da ljudjem nada davat. Jau. Nu ira. Tas jau redin būs Daugavpilī? Jā, red Daugavpilī. Po to. Nu, iesim to tuļok. Te arī jau pasadrēkīt. Tādi prišumi. Nu, kā ir saulētis. Reizi. I gordi. Ne tikai priešai gordi, ir šitie būs pampuškas. Jā, es to visu būtu paredzējusi, kas mani sagaida, es droši vien nebūtu uzadrēkstījusi, es vienkošās nezinu, kas mani gaida. Tas bija 14 gadus atpakaļ, kad tika pieimts lēmums. Šogad 25. Janvarī palīk tīši, 14 gadi, kā tika nodubinots pirmais uzņēmums. Jā. Faktiski jau jebkurā darbā, arī dzīvī, privātajā dzīvī, nu vienmēr tu esi viens pats cilvēks, tu vienmēr esi no visā ko atkarīgs. Atkarīgs no ļeid cilvēkiem, atkarīgs no sociālos vidis, kurā dzīvoji, atkarīgs no politiskos vidis, ja tas viss ietekmē. Bieži vien tī tādi smulkie žagareņi, tevi sit, kaut pa dibinu, kaut pa galvu īper. Bet atkal, ja nebūtu kritumu, nezinoti, cik labi, ka ir labi, ka viss dzīve ir līdzsvarā. Mūsu senči pa pupu ropēs debesīs, arī mūsim, tas ir lamts roptīs, pa pupu debesīs attīstība iet pa spirāli. Un salīdzinot, kāda es biju uzņēmēja pirms 14 gadiem, neko nezinu. Protams, es esmu tagad stipra, ne tik vīglai mani apgost, ne tik vīglai mani ar kortēju kaut kādu lāmumu vai kaut kādu negaidētu
nu, kaut kādu notikumu izsist no ritma. Pasateicot vijas kudiņas uzjemēbai un neizsiekstošajam idejam, kultūras dzēve Aglilnā kļūsa bogotoka. Ite nūteik godskortēju omotnieku goda tiergi maizes svātkī Vislatvējas vijudīnas. Īspējams teiši vords ītekmies Aglūnītes dzēvis gaitu ir itējumu. Latvijā ir 6,500 sīvīti, kas nosveitu vordu. Un Latvijā ir upe vija, un vīciems ir... Un dieviņam mūsu senču prasējuši taisīt dzelža, sētu, viju taisīt ap dzimteni, lai svešu ļauts naīt, atkal tie tāda dūma apveikt mūsu dzimtu zemēti pret svešam ļaudim. Redzi, cik stipras vods tas tūmār ir vija. Un tāpēc, lai kai mani brēžam sit, da ir silda pagaļi nanūsis mani. Vat vējūsi, vējūsi. Arī no Kristamocis bija vienreiz tāda replika, lai atkal man kortējo krīze bija dzēvī, ja es atšķēju. Bet ar viju viss būs kortējībā izevēsīs. Bet tas, saliekot visu kūpā, tā arī notika viju saīts. Tā ir apsveicama ideja. Radīt svētkus un priecāties ne tikai sev, bet visām Latvijas vijām, nu tas bija kaut kas, ja? Visas ar prieku, ar pateicību atceras to dienu, un tagad nu mēģina cik vien var viju dienas svinēt, jo šī te ideja un tā svinēšana ir ne tikai Aglonā, bet vienu gadu viņa bija saorganizējusi un mēs viju dienas svinējām pat Vīciemā, Vijas upes krastā, kur ar degošām svecēm bija krastā izgaismots vārds Vija, notika sadziedāšanās uz Vijas upes tilta. Nu, ļoti apsveicama ideja. Vislatvējas viju dīnas pasokumam pirms poras godiem uzrakstēt arī himna, kur tos vordu autori ir Špoģu vidškolas školotoja Vija Vaikule. Tā himna arī ir tapusi pateicoties Vijai, jo kādu dienu viņa ieradās pie manis skolā un teica, es jūtu, tu vari uzrakstīt himnu, un man nebija kur sprukt, un es mēģināju rakstīt šo himnu. Un himnas vārdi ir bijuši 4 variantos. Nu, un tas paliekošais variants, kuram arī mūziku uzrakstīja Artūrs Uškāns, ir par viju dienu. Gadā ir tikai viena tāda brīnišķīga vijām diena, kad visas kopā sabraucam un svētkus svinēt iesākam. Un tā, nu, turpinājumā šīs te dienas tāds atspoguļojums apraksts, ja? Nu, un visām šis variants iepatikās, tā arī palika šī te viju himna. Un tagad es jau viņu esmu redzējusi nopublicētu arī grāmatā Ausmas zeme, manuprāt, tā grāmata saucās. Nu, un, protams, katru gadu šī himna tiek izpildīta. Viena tikai paliec ceptuvī, bet arī voda ekskursējas maizes muzejā, kur stosta par maizes topšanas procesu, pīdovojot nūdegustāt arī maizi. Ite gastējuši ne tikai īdzīvotoji no Latvijas, bet arī no citam valstam. Ķīnieši nav vienīgais ratums. Pirms jauno gada bija 2 japānītis, un mani, piemēram, pošu izbrēnīja to, ka tos japānītis viena vairāk, otra mozog, bet mocā latviešu valodu runot, viena godu, otra pusgodu dzēvoja Latvijā. Vispār par šitiem godiem ir bijuši dažādu tautību porstoju vairāk, nu, 100 pasaules valstu, dažādu tautību cilvēki. Bet vienalga, no kurienes cilvēks atbrauc, pats vords maize, tas ir, nu, te ir svietība, te ir vietība, kurai tautai. Jā, kā mēs te ar japāņiem runājam, ir tika tieši pie iedīņa golda. Jim ir rīsi, jā, jim tie ir nacionālo maize, vai putras veidā, vai plociņa veidā, jā, mums ir savaidoka maize. Bet attieksme pret maizi, cīņa pret maizi, jebkurai kultūrai, jebkurai tautai ir audzinota no seniem laikiem.
Te ir gūdu saimiņēču sāta. Es no 70. Gadu beigumu pošo staigoju par gūdu saimiņēcu. Zinu, cik tas ir smags darbs, ir gūdā ceļams darbs. Jo te ir reista mokslā sataisīt iedīņu, pasņākt, lai tas iedīns būtu gurts, lai cilvēkiem būtu prīcam. Nu, un tā, pateicoties partnerēbas projektiem, līderu projektiem, arī to paitē sāta. Protams, savus ieguldījums arī te liels ir ielikci, jo ielīk. Tagad, ja ir vosaras variants, es nokušu godu silti nošiem apkort. Pagošā godā jūlijā mēs jau atvērām vaļā, sokam ar to, ka īkurinām ir to maizes krošņi, cepam maizēti. Arī vairāk kurti jau maizetē ir capta, gan gūdūs, koziņīki ībrauc, labprot izmantoja tu izdevēbu jaunī cilvēki sacap savu kukuļēti. Arī capam ikdīnā palaikam lielos kukuļus spordūšanu. Un tiešām tie maizēti savaidoka izvērās, jo kodreiz taču tādā maizes krosnī arī gaļas izstrodomus taisīja, ne tikai maizi cepa pērāgus cepēs gūdim. Nu un vaļ būs īpatnība itamā sātā, ja timā maizes muzejā zālī mēs klojam goldus ar latgalīšu keramiku, tā itamā zālī uz nu, maksimums līdz 40 cilvēkiem te var saklot goldu, klosim ar vaciem traukiem, ar tiem traukiem, kurus vēl 60. pat daži 50. Gadus ir goldi kloti izmantoti tie vacie trauki. Anca sveicinājām no vīsi braucamis sātu maizes smažas i saimiņēcas lobūs vordu pavadēti. Tiksimies gostos jau citu reizi. Palīcit vasali!